Ar pārliecinošu balsu vairākumu par Rīgas Tehniskās universitātes rektoru uz nākamajiem 5 gadiem ievēlēts akadēmiķis Tālis Juhna. Jaunievēlētais rektors darbu sāks marta beigās. Viņš vēlas pilnveidot augstskolas pētniecisko darbu un piedāvāt studentiem elastīgāku mācību procesu, lai iegūtu tādus inženierus, kādus pieprasa tautsaimniecība. Turpina Mada Līcīte. Rektora amatam bija izvirzīti 2 kandidāti – RTU Rīgas biznesa skolas direktors Jānis Grēviņš un līdzšinējais augstskolas prorektors Tālis Juhna. Satversmes sabulces par kandidātiem balsoja aizklāti ar vēlēšanu zīmēm. Par Grēviņu tika nodotas 43 balsis, par Juhnu 137. Juhni ir RTU absolvents, doktora grādu iegūst Zviedrijā un no 2002. Gada bijis dažādos amatos augstskolā, gan kā profesors, gan prorektors. Viņš uzskata, ka viens no lielākajiem izaicinājumiem ir palīdzēt ar zināšanām un prasmēm mūsu tautsaimniecības attīstībā. Universitātei jābūt atvērtai, dinamiskai, starptautiski atpazīstamai, kā to mums arī mūsu padome ir uzdevusi. Jā, tādai universitātei, kurā visiem ir vēlme mācīties un kur viņi saņems labāko izglītību inženierjomā. Visā pasaulē ir inženieru trūkums. Un mums ir tomēr izdevies gan piesaistot ārzemju studentus, gan arī ļoti strādājot uz skolām, nodrošināt, ka principā absolventu skaits ir gandrīz nemainīgs. Jaunā rektora izvēle bija arī augstskolas studenti rokās. Viņi sagaida, ka universitāte tiks vesta jaunos attīstības virzienos. Mēs tomēr esam zinātnes universitāte, tad mēs tiecamies uz izcilību zinātnē. Protams, studiju kvalitātes uzlabošana, tas arī ir tas, ko gaidām. Dažādas ikdienišķas lietas, infrastruktūras uzlabojumi, jaunas dienas viesnīcas. Tu principā no visa par un ap mazliet. RTU padomu jaunajam rektoram ir izvirzījusi vairākus uzdevumus, un viens no tiem paredz, ka universitātei ir jāiekļūst starptautisko reitingu 500 spēcīgāko universitāšu saimē. Novēlu to buru turēt gan augstu un tik izaicinājumi nāks, jo digitalizācijas laikmets, visi šie mērķi, kas viens ir aprakstīti mūsu stratēģijā, bet otrs, kas ir katru dienu kaut kādi brīnumi nāk klāt, un mēs tik spējam tam visam reaģēt, bet šī gadījumā es novēlu būt par to vaduguni. Līdzinējais RTU rektors Leonīds Ribickis šo amatu ieņēma kopš 2010. Gada. Mada Līcīte, Zigorts Eicēns, Latvijas televīzija.